šauj augšu. Davai! Labākais! Būs! Šoreiz nesanāc. Tev motis apkrīt. Redzi. Pareizi, dziļāk. Nebūs. Nu parādz, uz ko Rinaldi ir spējīgs. Tev spolē? Vajag, lai viņš izšaujās bišķi, ne? Sādāks tas pa gudras brīžiem. Some civilized.
Laid vaļā! Tu domā, tagad bija neitrālajā, tad nopīpāja. Tad viss nopīpāja, jā. Bļēdā, galais augšā ielikt otrajā, man liekas, tā kā ir laikam, nu. Skatāmies to storu kukurs, kā pārbaudīt tagad. Ko? Kukuri veseli ir? Kas? Roksārks. Man liekas, ka... Kubas hujāčīs augšā, bet šitā. Tā jau nekas nav huiņ. Es te tur tāds Beberlin kalns. Bet... Ej, ko tiesnes un cik augsts kalniņš ir. Pirmais drosminieks, lai es mēģināšu. Bet ratā aizgāja. Tiesnesis ieskat trakstulī. Jau, jau iet jau. Jau iet jau. Kā liekas augšā tā, bet lejā. Malo, malo, malo!
A kāpēc to bremzē? Ej, dit. Tas neistījās. Tad uzvazāju to priekšā. Jau no tāds puses jau izskatījās, ka tu jau dzelt, ka nebūs, bet tā vēl. Bet es atķeru vienkārši, ne? Ar visu to man Rinaldi tur priet tā ķemē augšā, tā ka maz neliekas. Patur, Jāni! Īzā, jā. No. Kad te patās, es saku, paņem normālu plēvu ar vakarā pasādāt iekšu stogu un rīt izdzīt. Nu, davai, brauc. Paņem, paņem, palaidīt, es plēzē inerts iet augšā, es te nepīkšu. Kā tev inerts, brei? Kurā vietā to inerts dabūs? Davai. Tā kā Jānim tā inerts? Jāni! Ar inerts nāc! Ne, pa šito malu! Redzi, reku, te iepēd! Bet... pa to? Nē, Jāni, reku, tur pa to, reku, tā taciņa ietu kaut kā redzīt, ka te ir gājis. Bet nu, skatās, ja hujā nav! Skatās, ja hujā nav! Skatās!
Everestā! Kas pa laku tikko bija? Nu kur, bļē, kur, bļē, divu priekšā mētājā? Ej, te bildi prasā!